Esiet sveicināti trešdienā. Mēs ceram, ka esat aizvadījuši jaukus svētkus, no sirds izšūpojušies un sasmēlušies enerģiju turpmākajam darbam. Šajā raidījumā mēs runāsim par skaistu pagātni un citādi skaistu nākotni. Mūsu viesis būs meistars, skolotājs un harizmātiska personība Igors Baņķis. Kādas pārmaiņas notikušas viņa dzīvē, uzzināsiet raidījumā. Sveiks, Igur! Man ir liels prieks, ka tu esi atradis laiku un atbraucis ciemos pie mums uz Talsiem no savas Valdemārpils. Un ienākot šeit pa durim, tu jau jautāji, kāpēc mēs esam uzaicinājuši tevi. Un tas iemesls ir tāds, ka es kaut kur internetā manīju, ka šī ir pēdējā sezona, kad tu māci jauniešus. Un man tas likās, kā? Es pat nevar iedomāties, kā tas var būt, ka tu vairs nemācīs. Bet vai tā ir taisnība? Nu, tā ir taisnība. Un tā mācīšana beidzās ar to arī, kad bērnu nav. Un otrs ir... Nu, es ar diviem, trijiem nevaru izdzīvot, nevaru visu to uzturēt. Nu, un trešais ir, nu, cik ilgi tad mācīs, būs 70, 80 un atkal mācīs. Un tad vienkārši ir pieņemts lēmums. Un lēmums ir tāds, ka es tagad esmu pensijā, jo 65, tie ir briedumgadi. Nu, un tagad ir jāsāk strādāt sabiedrības labā. Kādi bija tie jauniešu skatieni, kad tu viņiem pateici, ka vairs nemācīsi? Nē, nu tie, kas aizgāja, tie tagad satiek man un dzirdējuši ir, ka esi beidz, ojojoj, un kā tad tā. Un tā bija laba atmosfēra un tā daudz runā. Un, jā, tas bija brīnums, no manas puses arī brīnums, kā es 20 gadus tā varēju nostrādāt. Viens pats, bez kādiem atbalstiem, tikai no vecāka atbalsta bija. Jo tā bija tā mācīšanas maks, ko mēs arī visu liederīgi izmantojam. Gan materiālā, gan arī visā tajā būtībā, tie ir 4 gadi, vidusskolniekiem 3 gadi. Nu, un tā bija tāda, nu, tāda skaista kultvieta, kur mēs varēja brīvi dzīvot, brīvi domāt, brīvi darīt savas lietas. Un arī tagad man, kā saka, atnāk tāds maz runas atpakaļ. Nu, Igurs jau tos mākslinieks tik ir sagatavojis, domājuši cilvēks, jo no lielas strādniecības jau tur nekas nevar iznākt. Jā, es jums varu pateikt, tas tā tika arī apzināti darīt, jo cilvēks bērns un cilvēks ir radītājs, un viņiem jāmāc un jārāda, lai viņi būtu radītājs. Pa kalpotāju var visi palikt. Nu, un tas bija mans mērķis, un to es arī tā virzīja, jo, ja es būtu ļoti stīri visu to ņēmis, tad viņi nebūtu varbūt otrā nedēļā neviens, tā kā jau vajadzētu. Bet tas vajadzēja gudri, un tā gudri arī iznāca. Bet kur tev bija tā gudrība? Jo es arī esmu dzirdējis, ka no viņu no tādiem spurainiem jauniešiem tavā darbnīcā paliek par tādiem īstiem lietas kokiem. Tā ir tā brīvība. Tā ir tā brīvība. Nekur nekāda steiga nebija. Viss bija vienkārši plānošana. Nu, un tas spēks ir tāds, ka nebija tā, ej tur, atnes to, nezin ko. Bet katrs darīja savu darbu, kas viņam vislabāk patika, ko viņš gribēja uzveidot. Nu, un tāpēc es tā varu uzsvert arī, mums nekas darbā īpaši nenotika kaut kas tāds, kaut kam, kāda traģēdija vai kaut kas tam līdzīgi. Katrs saplānoja to darbu pirmam ar kādu ideju, rasējums. Ar kādu materiālu tas jāsagatavo, ar kādiem instrumentiem, un kā es viņu iztaisīs, un kā es nonāks pie rezultātu. Ja tas viss galvā, tā darbība ir tikai pakārtība. Vai tu esi saskaitījis, cik pavisam jauniešu šajos gados tu esi izaudzinājis? Tu 250. 250 zeļi kaut kur man ir. Un jau meistara kārtā ir daži. Daži, kas ir bijuši pie manīm. Nu, jo zēles ir, kas ir nokārtojis eksāmenis, un tie ir 4 gadi darbstāši, nu, un meistars ir atkal 8 gadi darbstāši. Nu, līdz meistarība arī daudz, kas ir jāzina gan biznesa, gan arī attieksme pret klientiem un tā tālāk.
vēsturi vairāk jāzina un tā. Tas ir smagāk, tas ir grūtāk. Vai tu seko līdzi viņu gaitām, kā viņiem iet pēc tam, kādi ir tie darbi, ko viņi rada? Nē, apsaiti es uzreiz nogriežu, tā kā kārtīga mamma, jā, lai viss, lai nevazājās nekas līdzi, viss ir kārtība. Nu, tas ir viens, un otrs ir tāds, ka, redzat, viņi mainās, un viņi man pazīst, un jebkurš, kas arī nestrādā to koku darbu vai ko. Viņš cīnās tāpatās un viņš nebaidās no manīm, jo es zinu, kādas man bija prasības. Es galvenais kārtīgs cilvēks, tad tev viss arī būs. Tu var strādāt, var nestrādāt, tu var mainīties, bet amatniecība ir tā, ka tas dar visiem amatiem. To, ko es pasniedzu, vai tas ir koks, vai tas ir metāls. Viņš varbūt ļoti precīzi gribēja precīzāk no manīm kaut ko. Viņš aizies varbūt metālā, viņš aizies varbūt vēl kaut kur. Nu, vēl viena lieta, kur viņi man nebaidās. Kas nāk pretī, es prasu, cik bērnu? Divi, trīs. Tie, kas ir vidusskolu beiguši un jau tādu augstāku skolu beiguši, tiem nav vēl neviena. Vai tas lēmums pārtraukt skolotāju gaitas bija tāds grūts? Nobira varbūt arī kāda asara? Vai tas tā ļoti dabiski un viegli sanāca? Nē, diezgan. Man tas ir sāpīgi bija. Es darbnīcā nevarēju iet kādu pusgadu, kaut ko pakārtoju un ārā. Tā eiforija, kas tur bija, tā bija laba, un es jau strādāju pa visiem trījiem stāviem. Bez 50 maniem mācekļiem bija 38 Valdemāra plus vidusskola, 88 jaunieši. Mm-hmm. Un viss kolosālāk es jūtos, tad, kad viņiem es visvairāk biju vajadzīgs, tās bija skates. Kad visi gribēja darbus pabeigt, visi gribēja, lai pie viņiem pieiet. Un tā tālāk, un tad es vienā stāvā, otrā stāvā, trešā, un tas kā nu, tādā ritenī, kā vēl ir ritenī, pie viena, pie otra, un lai tik tas darbs tikti izdarīts, lai viņš atkal tajā līmenī, kāds viņš ir, kādu var tajā brīdī, un visaugstāko tā nu, mēs arī mēģinājām iedot. Tādas kārtīgas atvedes ar visiem bijušajiem audzēkņiem, kas tikai nāks atvedīties, tādas netaisīsi? Tagad mēs pagājušajā gadu nolēmām, ka mēs visi tiekamies 5. augustā pie manīm. Cik tas ir viss? Kā katrs var tikt katru gadu 5. augustā tikšanās pie manīm? Jo es ceļu lielu olu, lielā akmens krāvuma sola, kurš jau nu, man ir atlicis 18 gadu, ko celt. Bet daudz man arī, kas brauc un turisti, kas brauc, tie arī grib piedalīties. Prasības ir ļoti lielas, zin kā arī ļoti liela, kad tad nu es cels un vai tad nav uzcels un tā tālāk. Es ceļu viņu ar kā teikt, ar ideju, ar domu, nevis ar akmeni pēc tam liksim, bet katrs akmens ir jāieliek katram rokās ar saprašanu, kur viņu likt un tad viss būs kārtībā. Un tie būs semināri, tie būs jau nolikt vietā un tiem tās būs talkas un tā tālāk un tā joprojām. Lūk, tā doma ir un tā ideja. Un tas, lai uzrunā tālāk, tas ir amatniecības atjaunošanā Latvijā. Mm-hmm. Un tad es meklēju arī meklēju tagad cilvēks, kas varētu parunāt, kur mēs ir nobrukuši savā laikā, kur mēs ir amatniecību zaudējuši, kur mēs šo te kultūru ir zaudējuši, kā amatniecība, kā tāda. Nu, un tad arī domājam, kur to varētu pastāstīt, gan vēstur līmenī, kas ir patriotisms varētu pastāstīt. Pēteri Kļau es gribu uzaicināt, jo viņš ir diezgan dusmīgs uz sabiedrību, kā mēs to var nesaprast, ka bērni ir daudz bojā un postā, un viņiem nepareizas mācības, un mēs it kā visu saprotam, bet mēs taisām visādas lietas, kas ir nesaprotami. Saistībā ar olu man tev ir arī viens video jautājums no Turisma informācijas centra, bet man vēl, ka tu uz viņu tikko atbildēji. Sveiks, Igurd! Tā kā ir lieldienu laiks, mani ļoti interesē, kā veicas rakmens olas izgatavošana. Nu jā, puslīdz jau es atbildēju. Jā. Bet tas nesaistās ar lieldienu laiku, īpaši tas nesaistās ar olu, jo man šīs pasakas nedarbojās. Nedarbojas Ziemassvētku pasaka, man nedarbojas Lieldienu pasaka, ja,
ka pēc pasakas, nu, to katru gadu stāst, un Ziemassvētkos ar tēcu pārģērbās, un onkuļu pārģērbās, un visi domā, ka nu būs brīnums, un nu ir noticis brīnums. Bet tas tāds, man ticība ir tagad jau iesēdusies, un pie kā es ir nonācis, ticēt sev. Un to mēs ir sabiedrība un arī cilvēki zaudējuši. Vislielākais trūkums mums ir nocicēt un ticēt sev. Cik tālu šobrīd ir tā ola? Ola ir tā, kad ir 16. Gadā, kad mēs ielikām pamatus. Tad jau es ir jau aplī jau tā kā uzvedis, kā teikt, jau to dabīgo izmēru jau. Nu, un ir jau sarunāts vietas, kur es varētu dabūt un kurus man atvēlēja jau vesti. Nu, naudas man nav, bet tā jau nav tik svarīga. Ja ir ideja, tad nauda arī būs, viņš jau viss kārtojas. Es parasti naudu neskaitu nekad, jo es ir diezgan senis cilvēks. Visu var daudz ko izdarīt bez naudas, tikai visam ir jābūt domai, un tad viss notiks. Diezgan liela, tā kā saka, tāda nesaprašana, bet viņš tā notiek. Viņš man tā notiek. Man ir vēl viens jautājums, ko es tev parādīju. Labdien, Igurd! Man ir liela izdevība tev uzdot jautājumu, un es tev gribu pajautāt, kādas trakas idejas tu vēl ceri realizēt savā amatnieka sētā? Nekādas trakas idejas, jo vairāk es arī nevirzīšu. Tas, kas ir iesākts, tas jau ir diezgan labi, un tajā vēl ir visā tajā lietā, ko es arī daru, tur ir jāizglītojos. Es pats vēl izglītojos. Es pats vēl vācu materiālus, ko es nezinu, jo mani, kā teikt, pasniedzēji bija mani jaunieši, un viņi daudz ko niedeva, un ja viņi tagad nav, tad man jāsāk pašam sagat meklēt, jo ar viņiem es daudz ko atradu, daudz pareizas lietas, un tā es ievirzījos arī mākslas vēsturu vairāk, zinu, tagad man ir arī vēsturi jāsāk jau ir attīt atpakaļ, un druski apa filozofē un tā tālāk. Un tas ir darbs, tas ir ziemā darbs, tas ir sakārtošanas darbs. Nu, un tad arī kā uzņēma, tas arī ļoti svarīgi. Ļoti svarīgi. Nu, un mana veiksme visā tajā, es vienkārši visu laiku kaut ko kārto. Es salieku, es kārto, es ieveido, bet no tām lietām, kas man ir, kas man tajās apkārt, un priekš manīm nevienam nekas nav jāražo, nevienam nekas man nav, kā teikt, jāiedod vai kaut kas tam līdzīgi. Es daru no to, kas katram paliek pāri, kas ir nevajadzīgs, un tā es arī visu salieku. Es braucu katru dienu sildīt Krišānu Valdemāru ar savu pensiju. Jo citādāk jau tur viss sasals un viss aizies. Un tad man uz sieni rakstīt, cīnīšos, kamēr kritīšu. Tas ir mans jaunums. Nu, man tā ēka ir tāda, ka nu, man viņa gandrīz, ka nevajadzīga ir, jā. Bet tur ir Krišāna gars, kas īpaši nevienam ir interesē. Es nav jūtus, ka baigākā interesi tāda būtu. Nu, un tad es to zāli gribu atrestaurēt. Krišānam Valdemāram 200. Gada būs jubilēja, 25. Gadā. Nu, un arī savu ekspozīciju apakšā uztaisīs. Tas ir ārlaus seno lietu ekspozīcija, nu tāda. Kurā būs arī pēdējais žipers iekšā, kur es varēšu izvizināt pa Valdemārpili, pa Sasmaru, uz Elku Liepu aizvest, jo tas man ir tā kā vairāk pasvalt. Un sirmais paliks atkal pa māju. Tajā ēkā, kur to bija darbnīca, un tagad taps piemiņas vieta Krišānam Valdemāram, vai viņš tur pats ir savulaik arī dzīvojis? Nē. Vai? Nē? Nē. 25. Gadā par godu viņa jubilējai sāk būvēt to, viņš jau bija mirs. Tas bija 100 gadu jubilēja viņam bija, un otra tagad nākošais 25, tas jau ir 200. 200 gadu jau. Bet kāpēc tev ir tāda interese par viņu? Kāpēc tu gribi saglabāt to viņa mantojumu? Es ir diezgan uzracis to vēsturi. Uzracis arī to, ko es atradis ir arī sienā. Un no es zinu, kur arī iesvētīšanas kapsula. Nevis iesvētīšanas, bet pamat akmeņa kapsula. Tā ir ļoti interesanti. Tur ir rakstīts arī, ka ir vēstījums no ārlaus lauksaimniekiem. Vēstījums. Kā viņi domājas uz priekšdzīvot, ko viņi dara tagad un kāpēc viņi visu to dara.
Nu, un tas ir man ļoti svarīgs. Un arī pēc rakstiem ir, kad iekšā ir pareizais plāns. Tajā ēkā bija jābūt kā tautas namās 400 vietā ar speciālu kinokameru. Vajadzēja būt lasītavai, Krišāņu Valdemāram muzejam, diviem veikaliem, kafejnīcai un tā tālāk. No tā ir tikai iznācis viena trešā daļa. 30. Gados rakstos jau viss tas ir aprakstīts. Kā mēs kāda mums attieksme pret Krišāņu Valdemāri, kā no lielās ēkas tikai tik daudz taps un malkšķūnes. Un Rainiela, kas tagad tur ir, tā bija kādreiz Krišāņu Valdemāra iela, un tajā reizē pārdēvēja pa Rainielu. Tas gars, kas bija visiem, tas ir tā kā zudis, bet diezgan pareizs gars. Un tas gars, ko es sajūtu, kāpēc viņš bija pareizs, viņam bija liela ambīcija, ka Latvijas ir tas, kas māk zem apart. Un visiem Krievzemē var parādīt, kā to zemi apar un apsaimnieku. Tā ir ļoti liela ambīcija. Meklējot šodien jautājumus tev un uzrunājot cilvēks, īstenībā viens no jautājumiem bija, kāpēc tev tagad ir tāda garāka bārda, jo iepriekš nebija pierastas tev ar tādu redzēt. Es nezinu. Man iepatikās un es tā mēģināju. Man rokeros arī teica, mēs nemaz nezinājām, ka tev vispār bārda aug vai neaug. Visu laiku ir staigājis tik bez bārdas un tā. Nē, es tā izmēģināju un tas tā tika izdarīts. Nekāda liela iemesla tur nav. Un man ir patiekami, ka nepazīst man vairāk. Diezgan daudz iet garam un danco apkārt, bet nevar. Šodien arī man pienāca, tu esi Igurts? Jā. Un tad sāk runāt ar mani, es sveicinu, man nē, un tad es tā noskatos, kā ir, uzliek cepuru un vairāk nepazīst. Ja? Jā, tu ierunājies par okeriem, tad man ir vēl viens video jautājums. Pazīst kā kolosālu cilvēku, kā sirdī un dvēselē mākslinieku. No motoklubu kopā ar saviem motoklubu biedriem esmu piedalījies Ārlaus Bānīšu sliežu likšanā. Un bieži, esmu bieži ciemiņš Kauliņu mājās, jo pats strādāju Valdemāra pilī, Igurdu praktiski sastopu, redzu uz ielas vai braucot ar mašīnu, redzu katru dienu. Un zinu, ka Igurda sapnis ir iegādāties trīsriteņu motociklu, ar kuru kopā ar dzīvesbiedri apceļot pasauli. Nu, principā tas nebija jautājums, tas bija tikai kolosāli cilvēki raksturoni. Nu, jautājums par to traiku. Vai tā ir taisnība? Ir, doma jau ir un ideja ir. Un, protams, ka es pie viņa nemaz netikšu, bet es biju uz Preļiem un dabūju Dodge Dumpi. Tas ir tāds liels spariteni, tikai viens cilindrs. Nu, un tad es taisīju to traiku tādu, kā nemaz vēl nav dabā tāds bijis. Nu, un tad tam liks vagoniņa aizmugurē un pa Latviju, un man jāizceļo būs. Es domāju, ka to es uzcels, jo puslīdz jau es viņu iedarbinājis ir. Man vēl tur ir dažas sīkumi, kur es neesmu vainīgs, bet man jāsagaida tā detaļa. Nu, un tad es taisīju tādu riteņu vismaz metru augstumā un platumā, tādu lielu, nu, tādu tā kā puskoku, pusmetāls un viens liels cilindrs vidū, un kas ies uz priekšu. Viņi kādreiz dzina dampus, motors, nu, kā teikt, kuļmašīnas un tā tālāk, viņi tie stacionārie. Nu, tā es Preļos vienā, ne Preļos, bet Jēkabpilī vienu atradu, un tagad, ja viņi būs norestaurējis, un tad man ir... Būs jāvirza pa mēnešiem tālāk. Tas būs viens unikāls atkal tāds aparāts. Es nezinu, kāds būs, bet nu es viņu salikšu. Un tad, kad pirmīt Vita jautāja, vai tu plāno vēl ko traku, tu teici, ka ne, un beigās izrādās trakā sīkuma. Nu, šie ir tāds sīkums, šie traka lieta, viņi nemaz nu, īpaši nav. Man jau tā nekas nav traks. Arī Bānīca bija tikai tāds joks, ja, un viss man ir tā kā joks. Tie tādi, nu... Tā ir tad kaut kas vēl jādarboja, kaut kas vēl jāzīmē, kaut kas vēl jāmeklē. Kas ir tas, ko tu no bērniem mācījies? Varbūt ne tikai nu, tā informācija, tas, ko tu iegū, kas tev tagad pašam jāmeklē, bet varbūt arī kāds rakstura īpašības pārņēma no viņiem? Viņi ir ļoti dažādi, viņi dažādi uztver,
Un viņiem visiem vienādi nevajadzēja. Tas ir pirmais. Un vajadzēja būt gatavam, ja es jau jūtu, ka gan jau viņš man prasīs, un viņam vajadzētu kādreiz pateikt arī to, un tā es atradu tās lietas, man bija jāmeklē. Un tāpēc arī, un tajā brīdī, kad es arī tā domāju un meklēju, tad man atnāki grāmatas tādas, ko es varu nolasīt. Vienkārši viņas man pienāk klāt un man iedod, tu kaut ko tur ierunājies. Un tad man atnes Eduarda Lieskalniņa, kur vispār kas ir mans viens no lielākajiem meistariem, ko es arī tā lasījis ir un arī tajā visi iedziļinājis, un ko es viņiem raudiva. Tas man uzrunāja dažvīt, un tad arī šo te latviešu tautu estētiku, kultūras estētiku, un tādā. Tur atkal bija nesakam vārdu, bet nu cilvēku mutis, jā, kas pasaka visādas dažādas lietas un gudrības un tā. Un jauniešiem tas baigi interesēja, ka nolasīja, kas ir mācīšanās, kas ir vēl kaut kas ir, nu, viss tāds lietas. Un ko pa to lietas saka, un kas ir melošana, un nu, visādi tāda apziņa, un nu, tāds foršs. Un tad katru nodaļu es tā viņiem no rīta nolasu. Kāpēc to grāmatu otrā rītā neņem? Es teicu, mums tagad ir citas problēmas, ja es runāju, un pēc tā ņēma kaut grāmatu un tā. Viņiem patīk mākslas vēsturi, kur es īpaši mākslas skolu gan es beidzu ļoti labi. Es teicu, amnieks beidzu, un arī mākslas skolu Liepājas arī maniem tagad lepojās, un man tā zelta griezumā man ir apbalvojums kā izcilnieks. Es ir Liepājas Lietišķās mākslas skolas. Raidījumu es gribu noslēgt ar vienu jautājumu, par ko šeit tā kā aizdomājies. Tavs dēls ir astrologs, vai tu prasi padomu arī viņam, kas zvaigznēs rakstīts, kā varbūt labāk darīt? Īpaši nē. Vienkārši tik daudz, ka es kādreiz pārliecinājos, es ir darījis pareizi, un ko tad no viņš saka, cik tad viņš pareizi iet, es sakrīt viss. Jo es ir senāks. Es ar senākam lietām darbojos, un es tos izjūtu, jo nu, es ir nācis, un man dvēseli ir ielikt citam būšanā iekšā, un es nav nācis ar naudu. Es ir nācis no tādas vidas, kur ir cieņā ir pavisam citās garīgas vērtības. Tie ir tāpat tās ir darbs un strādāt un kārtot un amatniecība un tā tālāk un tā joprojām. Tad, kad tu izdomāji, ka vairs nebūsi skolotājs, vai arī to tu pārbaudīsi vaiksnēs, kas par to teikts? Nē. Pat to skolotāju ir tāds, ka nu, es jau kā vārdu skolotājs nav nekad cienījis. Es to nesaprotu to vārdu, bet nu, tas man ir jāpieņem. Pedagogs es arī nav, man tas viņš vienkārši ir jāpieņem. Es to vārdu, ka skolotājs vispār nesaprotu, kas ir tāds dančmeistars vai kas kaut ko ierāda. Vai, nu, ko viņš tur skolo un tā tālāk. Un tur man ir tur nesaprotamas lietas. Meistars, es ir meistars, jā, mana tāda, diezgan tagad veidojas tāda pārliecība, ka visiem cilvēkiem dzīvojušiem, garam ir jāmaterializējas. Ja gars materializēsies, tad būs viss ļoti labi un uz labo. Paldies, ka tu atnāc, un tieši ar tiem pēdējiem vārdiem, tad mēs arī varam beigt, un lai izdodas gan tev, gan mums. Lūdzu, var jābrauc cik ciemos, lai jā. Viss būs. Un atbalstīt tādā veidā, kad jūs esat. Tieši tā. Labi, paldies. Lūdzu.